Re, viss ēters ir te! Arī maija sācies, un laiks joprojām īpaši siltāks nekļūst. Un šorīt atkal daudz vietu ir bijusi arī sauna. Jā, un kas tad mūs sagaida šonedēļ un turpmāk, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča. Labrīt! Labrīt, kolēģi! Nu, šai bija vispār jābūt tajai nedēļai, kad mēs visi kopā priecāsimies par atnākušo siltumu. Kas ir mainījies? Pirmkārt, šorīt tiešām ir vēss, bet būs silts. Diena būs silta līdz 15 grādiem. Bija cerības, ka siltums tad pakāpeniski kļūs arvien jūtamāks un tas būs paliekošs. Bet kārtējo reizi vēl viena deva ar arktisku gaisa masu ieplūdīs mūsu reģionā. Šoreiz varētu teikt, ka tā būs pēdējā, bet tas nenozīmē, ka laiks uzreiz strauji kļūs siltāks. Šī brīža ilgtermiņa prognozes rāda, ka tas ļoti siltais, pat vasarīgs siltais laiks tomēr parādīsies visticamāk tikai pēc 10. Māja, tā ka šī nedēļa vēl pavisam noteikti aizies tādā mērena pavasara zīmē, kā tas ir bijis lielā mērā visu šo pavasari, jo aprīlis ir bijis jūtami vēsāks par klimatisko normu par 1,2 grādiem. Provizoriskie dati šobrīd tā rāda. Šodien Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs nāks klajā ar tādu detalizētāku pārskatu. Un aprīlis ir bijis arī mitrāks par klimatisko normu. Ir diezgan daudz līs, īpaši aprīļa sākumā un vidū bija gan sniegs, gan lietus. Un pēdējo gadu kontekstā šis ir bijis augstākais aprīlis pēdējo 5 gadu laikā, ko es arī domāju, mēs visi itin labi jutām. Un vēl viena tā pazīme šim vēsiem aprīlim, ka nebija plus 20 grādu siltumu. To jau es vairāk kārt esmu pieminējis, bet mēs jau ejam tik tālu maijā, ka tik vēlu pirmie 20 grādi nav bijuši nu, tiešām ļoti sen. Ja 92. Gadā, kas bija pēdējais aprīlis bez 20 grādiem, toreiz tie pirmie 20 grādi parādījās 2. Maijā. Šodien mums nebūs 20 grādu, un šobrīd pat arhīvā nav saskatāms, kad vēsturiski ir bijuši nu, tie pavasari, kad arī maijs sākas pēc vēsa aprīļa un turpinās ar tik zemām temperatūrām, jo ir gadi, kad maijs sākums jau nāk pat ar pirmajiem 30 grādiem, uz ko šobrīd nav nekādu cerību, jo nevien pie mums ļoti silts gaiss ir tam grūti ieplūst līdz mums, bet līdz ar augsto jūru, viss, kas nāk no rietumiem, arī jūra to krietni padzesē. Nu, ja nāktu kaut kur no dienvidu austrumiem, no Balkāniem, no Ukrainas puses siltums, nu, tam būtu cerības pie mums ienākt strauji, bet pagaidām prognozes nerāda dienvidu austrumu vēju. Siltums, kas nāks šīs nedēļas otrajā pusē, un nākamnedēļ tas būs pārsvarā ar dienvidu rietumu vējiem. Un tātad par šo nedēļu runājot, būs laiks lielākoties sauss, bet gandrīz katru dienu kāds lietus mākonis kaut kur parādīsies. Tagad nu pat šorīt jaunākās prognozes tieši 4. Maijam, brīvdienai, svētku dienai rāda, ka pārsvarā laiks būs saulains, bet vietām austrumos pa kādam lietus mākonim var būt. Un gaisa temperatūra, ja salīdzina ar iepriekšējo nedēļu, tai tomēr nu, pa kalniem un lejām, bet ir tendence paaugstināties, jo pagājušajā nedēļā faktiski katru nakti bija diezgan krietnas salnas, tad nākamā nakt debesīm atkal apmācoties salnu nebūs, tad aktīvs 4. Māju atkal daudz vieta ap 0-3 grādiem, nedēļas otrajā pusē arī tikai daži vieta, tad salnas pārsvarā valsts austrumu daļā un dienās līdz 4. Mājam trešdienai tie būs pārsvarā 7-12 grādi, šodien vietām 15 grādi, nu nedēļas otrajā pusē 10-15-16 grādi. Bet svētdien atkal izskatās pavēstā, ka ja jau plānojam šobrīd brīvdienas, tad labāk āra pasākums, labāk sestdien, tad lielāka iespējamība, ka laiks būs siltāks. Un tālāk ilgtermiņa prognozes, kā jau teicu, pēc 10. Maija lielākoties paredz, ka tad nu, tad gan beidzot. Nu, uz to mēs nevaram paļauties, jo kā mēs zinām. Jo tiešām šopavasar ir bijušas vairākas tādas fāzes, kad, jo ar ilgtermiņu prognozēm ir tā problēma, ka tur ļoti detalizēti nevar prognozēt, kas būs pēc divām nedēļām konkrētajā dienā, bet parasti tās tendences var saskatīt, jo notiek kādas būtiskas pārmaiņas atmosfēras cirkulācijā Eiropā. Un šoreiz vairāki tādi signāli šopavasar ir bijuši, bet tie nereiz nav īstenojušies, kas no vienas puses ir gluži vienkārši sakritība un slikti aprēķini. Bet jācer, ka šoreiz gan tas mainīsies, jo tam arī tīri statistiski vajadzētu šim vēsajam periodam beigties, jo pārāk ilgi Latvijā raksturīgi parasti ir līdz divām nedēļām tādi vēsuma periodi, kuriem seko atkal siltāki, bet nu, šoreiz mums ir viss aprīlis ar atsevišķiem tādiem siltākiem izlaicieniem ļoti nelieliem bijis. Un vēl noslēgumā es gribēju vienu video parādīt ne šo kaķi un ne šo suni. Un ne šo tramvaju. Ne šo tramvaju. Bet pagājušajā nedēļā piekdienā ļoti spilgts
Tallo bija novērojami ziemeļkurzemē. Šis ir no Talsu novada video, bet daudzie Dundaga, Talsi, Kolka, tas bija redzams. Parasti halo, kas ir optiska parādība, ir tikai kā loki ap sauli vai gaismas aplis ap sauli, bet šoreiz burtiski visas debes jums bija ar vairāku veidu halo un lokiem, apļiem un to rada gaisā esošu ledus kristāli, kas ir nevis šajā gadījumā uz zemes, bet redzams tur tādu pavisam plānu spalvu mākoņi. Un šī ir viena no optiskajām parādībām, ko cilvēki man sociālajos tīklos ļoti bieži sūta un kā tādu pārsteigumu, ka tāds nekas nav redzēts. Šis gadījums tiešām ir, es teiktu, ekstrēms, reizi dažos gados varbūt Latvijā redzams, bet tie ikdienišķie halo, ko jau arī folklorā zina kā saules suņus, kad saulē abās pusēs ir gaismas loki, tie ir itin bieži un es teiktu, ka ir novērojami pat vairākus desmitus reižu gadā, bet acīm redzot cilvēkiem netīk skatīties uz sauli, jo tā ir ļoti spoža tieši sauli, jo bieži vien pat 40, 50, 60 gadus vec cilvēki man atsūta un saka, ka kaut ko tādu redzu pirmo reizi mūžā, lai gan tas tiešām nav nekas īpašs un Latvijā, kā jau teicu, pat folklorā aplim ir nosaukums saules dārs un šiem gaismas lokiem saules suņi. Bet šis konkrētais piemērs ļoti spilgts, un cilvēki bieži to jauc arī ar varavīksni, redzams, tur ir viens no lokiem spilgtā varavīksnes krāsā, bet tā iespēja kā ļoti vienkārši un pilnīgi droši atpazīt halo no varavīksnes. Varavīksne, vienmēr, ja jūs skatāties uz varavīksni, sauli jums būs aiz muguras. Tā būs pilnīgi vienmēr, ja jūs redzat sauli un kaut ko līdzīgu varavīksnei. Jā, vienā kadrā savā, vienā acu skatā, tad tas pavisam noteikti ir halo. Un starp citu arī šodien spalvu mākoņi Latvijā pie debesīm būs tā, ka nav izslēgts. Ka kaut kur, nu, diezin vai tik spilgts piemērs, bet kaut kur Latvijā halo būs saskatāms, redzams. Nu, redzi, tāds mērenāks pavasars, tad šādi unikāli, kādi ar halo ir rīta panorāmā no tavas puses. Un, nu, tad tā sestdiena, šī sestdiena plānotājos kalendāros ārā pasākumi. Visi noteikti ierakstījies. Es jau esmu paspējis ārā pasākumus dažos nosalt ar cerību. Kā prātīgi arī. Jā. Nu, ko, paldies par plašāku ieskatu. Paldies, ka Toms Britis pievienojās mums šobrīd.